Labdien, jūs mājās ēterā raidījums Kuldīgas novada vēstis, un šai reizē uz sarunu es esmu aicinājusi Kuldīgas novada pašvaldības izpildu direktoras vietniece Agnesu Buku, un runāsim par aktualitātēm, kādas tad ir Kuldīgas novada pagastos. Sveika, Agnese! Dien. Tad pavisam drīz jau sāksies pagastu sapulces. Pastāstiet nedaudz tuvāk, kā tās tiek rīkotas un par ko tad runāsiet. Ikgadēji pavasarī, pirms lieliem lauku darbiem, mēs aicinām iedzīvotājus lauku cilvēkus nākt un tikties un aprunāties. Sapulces, tas mums ir ikgadējis tradicionāls jau notikums, tas nav nekas nebijis. Mēs cenšamies arvien vairāk tām sapulcēm, piešķirt tādu nozīmi un gūt rezultātu. Un kāds ir tas rezultāts? Rezultāts ir tas, ka mēs pastāstām to, ko esam izdarījuši. To jau paši iedzīvotāji zina. Redz, kas tas katrā pagastā ir gada gaitā darīts, vairāk un lielāk nozīmi tajam apstākliem, ka cilvēki nāk stāst, ko viņi grib redzēt uz priekšu. Mēs uzturam tādu ļoti veselīgu dialogu un rezultāts ir skaidri mērķi nākamam periodam. Un tas ir tas, kāpēc man ļoti būtiski šķiet aicināt, uzrunāt un tikties ar cilvēkiem, jo ne tas, ka pastāstīt, ko esam darījuši, būtu tas galvenais. Svarīgākais ir kopīgi dialoga rezultātā atrast nākamos mērķus, izvirzīt tos un par tiem vienoties ar iedzīvotājiem kopumā. Vai arī vēl kādi speciālisti piedalīsies šais sapulcēs? Ar ko tad iedzīvotāji varēs satikties šais sapulcēs? Jā, aicināsim speciālistus. Aicināsim tos speciālistus, kas katram pagastam ir ļoti būtiski, kas vairāk gadu laikā ir iezīmējušies, kur tie jautājumi ir aktuālāki. Zinu to, ka būs vidus speciālisti par vidus jautājumiem. Aicinu pašvaldības un valsts policijas speciālistus, ja kārtības jautājums, drošības jautājums, iedzīvotāji, labsajūtas jautājums, tai pagastā ir būtisks. Aicinu tāpat būvniecības speciālistus vai ceļu speciālistus, jo katrā pagastā ir gan tās prioritātes drusku atšķirīgas, gan arī tie jautājumi un tie pagasti iedzīvotāji arī ir tādi, kas vairāk ir zinoši par ceļu jautājumiem, tad viņi grib arī ar lietpratējiem un ar nozaru speciālistiem padiskutēt. Citviet tas ir vairāk par vīdi un par vīdas jautājumiem būtiski. Dažviet par kultūru. Nu, skatīsimies, katrs pagasts ir atšķirīgs un individuāls. Ir pieņemts arī šī gada budžets, kādas tad prioritātes ir pagastos? Jā, 20. Gada budžets apstiprināts. Apstiprināts patiešām ir tādu vienprātību. Mēs jau tam gatavojamies gadu, visu gadu jau gatavojamies nākamā gada budžetam. Prioritātes ir ļoti izsvērtas, pamatotas un tiešām, manuprāt, spēcīgas. Pirmā ir lauku ceļu sakārtošana. Tas ir jautājums, kas jau divus gadus ļoti aktuāli tiek izvirzītas lauku iedzīvotāju sapulču tajās tēmās, un mēs par to runājam ļoti daudz tiekoties būtiski. Tāpēc jau pagājušajā gadā, 19. Gadā, mēs uz lauku ceļiem, manuprāt, pat vienīgā pašvaldība mūsu valstī esam viena no vienīgajiem, kuri bez autoceļa fonda lauku ceļu sakārtošanai piesaistam vēl pamatu budžeta līdzekļus. Tas nozīmē, ka deputāti nobalso par papildus līdzekļu piešķiršanu no pamatu budžeta, lai sakārtotu un uzlabotu lauku ceļu stāvokli. 19. Gadā mēs to darbu darījām un mums patiesībā tas ļoti labi izdevās. Bija lietas, tur tie tehniski, kur varbūt šad un tad nebija vienprātības starp būvnieku un starp mums un mūsu ceļu speciālistiem. Tās tika novērstas un tas rezultāts ir labs. Tāpēc 20. Gadā mēs lūdzām atkal papildus 100 000 arī saņēmām no pamata budžeta tieši ceļu lauku ceļu sakārtošanai. Nu, caurmērā tie ieguldījumi tādās, ja kilometros mēs pārvēršam, būs 25 līdz 30 km pa visiem lauku pagastiem kopā sakārtot ceļu saremontēt. Galvenās lietas, ko mēs tad tajās naudas ietvaros izdarām uz ceļa, būs apauguma, uzauguma noņemšana, sāngrāvju rakšana un arī tās virskārtas atjaunošana, grants segas atjaunošana. Patiesībā, ja tā mērķtiecīgi to tā darām, tad redzams ir, ka tie ceļu stāvoklis ļoti uzlabojās un pie tā mēs turēsimies. Tad šī ir viena no prioritātēm, kādas tad vēl? Jā, turpinām un ar iedzīvotājiem dialogā pilnīgi skaidrs ir vide. Vide labiekārtojuma elementi, dažne dažādas atpūtas vietas.
peldētavas, ezermalas. Nu, tās ir tēmas, kas ir absolūti svarīgas mūsu iedzīvotājiem bērnu rotaļlaukumu. Šur un tur jau tie mums ir sakārtoti, pa Eiropas Savienības naudām diezgan daudz. Pagastos esam to atjaunojuši, bet ir vēl pagasts, kur joprojām par to ir jārunā un jāatjauno. Un daram. Tāpat ezermāls atpūtas vietas peldētājus pastaiga, tā, kas būs tas nākamais, pie kā mēs strādāsim arī šajā te gadā 20. Un kā trešā prioritāte, tā varbūt ir tāda, kas vairāk ir atbildība pagastu pārvaldes vadītājiem un man kā viņu vadītājam, mūsu īpašuma kopums, ēkas. Ir diezgan daudz mums īpašumu katrā pagastā, un tās ir muižu ēkas, tie tās ir dažādas padomu laika ēkas, kas ir pašvaldības īpašumā, kur ir jāremontē jumti, varbūt tās tie ir pagrabu remonti, dažādu fasāžu remonti vai notekreņu remonti, kas ir absolūti nepieciešami, lai tā ēka tiktu nu, tā labi uzturēta. Tās būs lietas, kas varbūt tās mazāk skar mūsu iedzīvotājs tieši, bet tās mums savukārt kā labiem saimniekiem ir ļoti būtisks. Kādi varbūt ir tad jau pa pagastiem tie plānotie darbi šajā gadā? Jā, nu, varbūt jāsaka tā, saukšu katrā pagastā galveno, jo tas darba kopums mums ir liels un tie darbi ir lielāki un mazāki. Bet var teikt tā, ka Rumbas pagasts šajā gadā daudz darbosies un jau strādā no pagājušā gada pie Rumbas pārvaldes ēkas atvasītas siltināšanas. Tātad tā vēlme ir sekojoši siltināt un sakārtot šo ēku, kurai nav bijis ilgstošs remonts un kura nepieciešama uzlaboto energoefektivitāti. Rendas pagastā mēs labiekārtosim centra teritoriju. Tas būs pagasts, kurā taciņas tiks atjaunotas bruģētas, kurā bērnu rotaļlaukumam ir jāturpinās šiem labiekārtojiem elementiem. Pagājušajā gadā jau sākām, šogad turpināsim. Nu, tā kā sakārtosim Rendas centrā pāris ļoti skaistas teritorijas. Tad kabilē mūsu bērnu rotaļlaukums ir šī gada uzdevums, tāpat ir jāsakārto, lai ir bērniem, kur rotaļāties. Vārmes strādās pie centra labiekārtošanas, Vārmes centrā ir neliels tāds dīķis ļoti skaistiem vītoliem, bet nu, šobrīd jau tāds krietni tāds aizaudzis. Nav vairs pievilcīgs, vajadzētu to centra teritoriju sakārtot. Līdz tam, ka Vārmes skolai klāt blakus arī tiks stāvvietas labiekārtotas automašīnām un autobusiem. Tas tā kā būs pa Eiropas Savienības naudām. Padurē mēs turpināsim domāt par Padures dīķa sakārtošanu, laipas atjaunošanu. Mums ir skaista laipa par Padures dīķi, bet mums tur pagājušā gadā ļoti cerējām, ka varēsim to izdarīt pa Eiropas naudām nesanāci. Šogad to meklēsim veidu, kā izdarīt pa saviem līdzekļiem. Vismaz tik tā, cik sagatavo dokumentāciju, iztāmēt un tālāk piesaistīt līdzekļus. Īvans pagastam mēs jau pagājušajā gadā sākām labiekārtot dīķa teritoriju. Ir Īvans dīķim laipa jauna uzlikt šogad takas. Atjaunosim pastaigi takas. Ēdolē mēs gribam labiekārtot centru, puķu dobes, šur tur tādas labiekārtot zonas un atkritumu murnas sakārtotas centrā tādas skaistas vietas, kur cilvēkiem tā, nu, tā gaišāk, sakārtotāk un patīkamāk būt. Gudeniekos savukārt mums ir viena degradēta ēka, veca ēka, kas ir pašvaldības īpašums un, teiksim, tāds grausts, ko nojauksim un to teritoriju sakārtosim, lai ir tāda pievilcīga un arī droši mūsu iedzīvotājiem. Kurmāls pagasts strādās pie Vilgales ezera labiekārtošanas, turpināsim darboties ap trepju sakārtošanu un ezera krasta sakārtošanu. Turlavā ir tā, ka mēs gribam apgaismojumu uzstādīt Ķikurciemā. Līdz ar to ir tā, ka mēs tā kā ceram, ka mēs Ķikurciem padarīsim šogad gaišāku. Tā mūsu iekšējā vēlme ir. Un pie tā strādāsim. Laidos mēs sakārtosim pārvaldes ēku. Faktiski ir tā, ka Laidos mums ir tāds liels īpašuma kopums, un mūsu mērķis ir pārvaldes ēku pārnest uz Bitītēm, kur ir blakus gan bibliotekā, gan pasts, gan doktorāts. Tādējādi visas mūsu iestādes, un ne tikai mūsu, bet visu būtu vienkopus, daudz ērtāk būtu mūsu iedzīvotājiem ar pakalpojumu saņemšanu. Un Snēpelē ir jāsakārto, jālabiekārto dīķis, kuru bija jānolaiž, jo tur ir tie tehniski caurteki jālabo, un tad arī dīķi piekrast, mēs gribam labiekārtot peldētavu izveidot. Kas attiecās uz peličiem,
Tad nu, tur mēs turpinām strādāt pie Pelču pils labiekārtošanas. Pagājušajā gadā mēs pagrabstāvu stiprinājām un sakārtojām šogad. Tas ir balkons un balkona stiprināšana. Nu, tās ir tādas galvenās lietas katrā pagastā. Un tas nebūtu nav galvenais un vienīgais, ko mēs darīsim. Bet tās ir tās lietas, kas ir iedzīvotājiem mums pašiem ļoti svarīgas. Un vēl es ļoti aicinu mūsu iedzīvotājus, zemju īpašniekus, lauksaimniekus, zemniekus ļoti atbildīgi izturēties pret mūsu būvēm, un būvs ir arī ceļi. Jo ir tā, ka mūsu tā ikdiena ir tāda, ka mēs redzam, ka zemnieki neizprot to ļoti lielo nopietnību, kāda ir aizarot sāngrāvis, izpostot meliorācijas sistēmas, kas ir ceļa malā. Viņi ļoti bieži piebūvē ļoti tuvu ganāmpulku aplokus ceļmalai. Tas tādējādi absolūti bojā mūsu ceļa infrastruktūru, jeb to ceļu kā būvi. Mums nav iespējas izveidot sāngrāvus, atjaunot tos. Mums ļoti bieži nav iespējas noņemt apaugumu, jo tur pat uzreiz jau ir ganāmpulku žogi. Un tās faktiski ļoti nopietni pasliktina mūsu ceļa, kas ir būve, tāda pat kā ēkas, tāda pat kā dažne dažādas būves, ko mēs saprotam ar vārdu nu, nams. Šāda būve tas bojā, un es tiešām arī piesaistam mēs gan būvi inspektors, gan pašvaldības policija. Šobrīd veicam pārunas ar tiem zemju īpašniekiem, lai viņi izturās saimnieciski. Mums visiem kopā tie ceļi ir tā labi jāuztur. Paldies, Agnes, par sarunu, un paldies arī jums, skatītāji. Tiksimies jau pēc nedēļas. Atā.